Kad mednieki ir izdarījuši visus nepieciešamos priekšdarbus, tie būtu izjaukuši dambjus, likuši slazdus, sēdējuši diennaktīm ilgi un beigās nomedījuši bebru, tad loģiskā veidā rodās jautājums, ko iesākt ar medījumu rezultātu, tad ar bebra gaļu. Ja visi mēs zinām to, meža cūku kā pagatavot, alns vai briedis mums ir mīļākais, jo ir daudz gaļas, ja, tad bebrs ir salīdzināmā sīks medījums, ja, kuru mēs neesam tik ļoti pieraduši gatavot. Tāpēc šodien esam paaicinājuši Simos Jāni, jau pazīstamo, kurš ir izcēlies ar savām receptēm nevienu reizi vien. Un šoreiz bebru. Jāni, kā pagatavot bebru? Daudzi no tā baidās. Kas jāizdara, lai viņš būtu garšīgs? Tā galvenā problēma ar bebru ir viņa sarežģīta anatomija. Bebru atkaulot priekš desām, kas būtu pats tāds visgaršīgākais un tāds interesantākais pagatavošanas veids aizņem ļoti lielu laiku. Līdz ar to mēs visus medījumus varam sadalīt divās grupās. Mazie, jaunie bebrīši, pērnā gada bebrīši un jau vecāki, kuriem ir tā gaļa daudz vairāk. Šodien mēs izvēlējamies, tā kā mūsu rīcībā ir tāds pērnā gada bebrīts, mēs izvēlējamies iet to vienkāršāko ceļu un uztaisīt tādu uzkodveidīgu kūpinājumu un ņemt viņu nokūpināt. Divi varianti. Vai nu bebri iemarināt vairākas dienas iepriekš, tas, kad prasa bišķīt vairāk laika darboties, un var arī viņu iemarināt arī pašā dienā, kad mēs viņu gatavojamies kūpināt. Pirmajā variantā viņš vairāk stāv, vairāk lēnām sūcās, viss tāds garšvielas. Otrajā variantā mēs viņu ieliekam katlā un to katlu nedaudz pasildam un aptuveni 40 minūšu laikā mūsu bebrs ir uzsūcis visas nepieciešamās garšvielas, lai varētu viņu sūtīt iekšā kūpinātā. Tad šeit mēs redzam, tas ir katls, kur mēs esam vārījuši. Jā, ņemiet vērā to, ka ja mēs viņu gatavojam tik īsā laika posmā, tad vajadzīgs būtu arī tās garšvielas arī daudz intensīvāk. Reiz divi droši. Lūk, un šeit ir faktiski mūsu bebrīts ir noturēts aptuveni 40 minūtes, tādos 80-90 grādos. Viņš ir nedaudz iekrāsojies, jo mēs pielikām sojas mērcīti klāt, viņš nav gatavs, viņš ir tikai bišķīt apvārīts. Un mēs viņu esam gatavi sūtīt iekšā kūpinātavā uz aptuveni 3-4 stundām, kamēr gatavs. Mēs viņu sadalījām divās daļās, jo priekšējās daļas ir daudz plānāks par aizmugurējām pakaļkājām. Rību daļa, priekškā daļa būs gatava ātrāk, daudz ātrāk gatava kā aizmugurējā daļa. Līdz ar to šo mēs ņemsim ātrāk ārā un tas paliks jau ciemiņiem. Liekam iekšā? Jā, darām tā. Liekam uz vidējās. Tad mums tur ir ieliec arī ūdens apakšā, ja? Jā, ūdens ir, lai noturētu temperatūru zem 100 grādiem, lai viņi tur nebūtu cepets mums, bet lai būtu kūpinājums. Izstāst par kūpinātavu, jebkuru tipu, kā viņi jāsagatavo pirms vispār likt iekšā jebkādu gaļu? Ļoti svarīgi būtu viņu iztīrīt pirms kūpināt. Tas ir punkts 1. Otrs lieta, viņi ir jāuzsilda. Un trešā lieta, tā ir jau attiecīgi pēc izvēles katram cilvēkam. Šajā te ūdens vaniņā, ko mēs redzējām, varam ielikt iekšā vēl papildus vēl garšvielas. Ielikt iekšā kaut kādas kadiņas zariņas, kas vāroties dos kaut kādu papildus aromātu. Ielikt iekšā varbūt etiķīti, kas arī iedos kaut kādu šo te fonu aromātu. Bet šoreiz mums ir pietiekoši stingra šī te marināda un pēc šīm te 4 stundām mēs sagaidām, ka mums bez kaut kādiem papildus lietām ar parastu augšņu malciņu būs gatavs šis te mūsu klasiskais kūpinājums. Kas Jānīt pa malku jāzina? Šis ir man parastais alksnis, vienkārši tāds man bija. Ļoti labi, ka tev ir parastais alksnis. Šajā situācijā viņš vēl ir diezgan mitrs, nosacīt mitrs, bet ir situācijas, kad ar alksni nevar dabūt no to temperatūru, viņa kāpja augšā, un tas ir saistīts ar to, ka viņš ir jau pa daudz izkalts. Tad svarīgi, lai būtu pie rokas arī pāris zaļas pagalītes, kas varētu temperatūru nosist nost. Zaļajām pagalītēm svarīgi noņemt nost mīziņu, lai nebūtu rūgtumiņš, un tādā veidā tad var tādu temperatūras koridorīt noturēt. Svarīgi, lai nepārsiek pār tos 100 grādus un nenokrist zem kaut kādiem 70 grādiem. Ko man bieži stāstījuši, citi izmanto ķiršu koku, ābeli. Cik ļoti tas ietekmē aromātu? Tas īstenībā ļoti ietekmē aromātu. Un šajā situācijā, kad mums ir pietiekoši spēcīga marināda, etiķa un tā gaļa jau pat par sevi specifiski, es ieteiktu pieturēties tomēr pie alksni, jo tas ķirsis viņš iedod tomēr tādu nedaudz cits skābumu, kas varētu pat īstenībā tādiem, varētu nepatikt. Cik grādos mēs turēsim šīs 4 stundas? Šobrīd ir tas pirmais moments, kad mēs esam viņu ielikuši iekšā, kad viņš paņem šo siltumu, mēs turam aptuveni uz 100 grādiem, lai tā līga nenokrist lejā. Un tad, kad apmēram pēc kaut kādām 40 minūtēm, kad būs izlīdzinājusies šī temperatūra kūpinātavā un gaļā, mēs turēsim viņu aptuveni pie 90 grādiem.
Skaidrs, 4 stundas tagad labā džentlmeņa kompānijā vienkārši runājamies un gaidām bebru, ja? Tieši tā. Tā, nu jā, 4 stundas ir pagājušas, ja, gaidot. Mēs esam sagaidījuši arī smuku pavasaru lietu. Ir laiks noskaidrot, kas tur izdevies. Jā, vaļā. Nu, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka mūsu bebrs ir gatavs. Mēs speciāli atstājam pēdējo pusstundu nekurināt, lai viņš lēnām sāk jau arī dziest. Un tā. Paņemšu arī. Jā, mēs redzam priekšplecību. Nu, pēc krāsas izskatās ļoti pareizi. Zeltaini brūns. Nu, tāds arī bija mērķis. Nu, un skatāmies. Varbūt, ka varam pat kaut ko garšot. Nu, patiesībā garšot viņu vajadzētu tad, kad viņš būs atdzisis jau. Jā. Bet pat cik mēs esam izsalkuši, mēs viņu visu dienu gaidījām. Varbūt. Nu, tev kā meistaram pirmais grieziens. Jeb es ar jauno nazi. Es domāju, ka tev ar jauno. Jānis man uztrīn šodien nazi. Man seno nazi Gerber, kurš bija jau norakstījis, tāpēc, ka ļoti ciets un ļoti grūti uzasināt. Bet par nažu asināšanu kā citu reizi. Tā, jā, nu es mēģināšu tādu dziļāk, lai mēs redzam, kā viss te ir sagatavojies. Te var redzēt, ka pie kaula ir mazliet suliņa klāt, kas ir labi. Tas nozīmē, ka nebūs sauss. Protams, viņa savilksies vēlāk, kad atdzisīs. Lūdzu, tev pagaršot. Te mums skatītāji jau skatās, jau arī no visām pusēm gaida bebri, jau te no Rīgas atbraukuši ir. Nu, prozīt. Prozīt. Es gribētu dzirdēt tādu labu komplimentu. Es pacentīšos. Te jāatzīst tas, ka cilvēkiem visbiežāk ir skepsis par bebru gaļu. Viņš grauž mizu, jā. Tātad gaļa būs rūgta. Viņam ir dziedzeri, kas ir ar lielu smaržu izteikti. Tātad gaļa pievilksies to. Noteikti garšos pēc alkšņiem. Jā, šeit nekā no tā nav. Ļoti vairāk alkšņu malkā kūpināt. Jā, pilnīgi nekā no tā nav. Faktiski jūt perfektu marinādu un garšvielas tās, ko tu pieliki klāt. Un labi sagatavojusies gaļa. Un ko es varētu pateikt? Kārtējā diena, kas ir jautri pavadīta pēc medībām, ar medījumu. Ko tu ieteikti tiem, kas var kūpināt ir uz jūs? Kā šīs te receptes, kur smelties? Es zinu, ka jūs arī rakstiet un popularizējat vispār recepšu būšanu medījumu pagatavošanā. Jā, mēs esam sadarbībā ar vienu Latvijas izdevniecību uztaisījuši grāmatiņu par kūpināšanu. Un mēs to grāmatiņu arī mūsu klientiem, arī kā dāvaniņu tagad pavasarī dodam līdzi, lai cilvēki varētu ne tikai palasīt receptes, bet arī uzzināt kaut ko vairāk par pašu kūpināšanas procesu, par temperatūras režīmiem, par koksnēm, kas jāizmanto, lai šis te kūpinājums vienmēr izdotos. Jā, un es papildinot un pabeidzot šo tēmu, gribu teikt, ka kūpināšana tas ir viens interesants mākslas veids, ja, kur var sev pilnveidot līdz bezgalībai, un katrā ziņā bebrs noteikti ir tā gaļa, kuru vajag gatavot visdažādākos veidos, un tā, manuprāt, ir viena no izcilākajām gaļām, kas mums Latvijā ir pieejama. Un šādi šis dzīvnieks piedalās mūsu ikdienas dzīvē.